Šodien es pastāstīšu, kā tā 8 dziesma, kas gandrīz nenotika. Šo bītu sāku taisīt 2021. gadā. Man bija noskaņojums tāds, ka es gribu uztaisīt kaut ko vairāk, tādu dinamiskāku. Sāku bītu ar šo 808. Ja 88. nav pietiekoši sadzirdams augstākajās frekvencēs, viņš ir kaut kā jāpaspilgtina. Līdz ar to es viņam pievienoju top layeri. Jo tas padara basu saklausām uz telefonu un liekas, ka viņš ir daudz dziļāks un spēcīgāks. Tālāk es pieliku klāt hi-hats. 2 viens uz otru, lai būtu tekstūra. Tālāk es pievienoju kiku, pievienoju snāri. Un pēdējā daļa bija šis sintezators. Tas viss kopā skan šādi. Tā tas beats arī stāvēja manā kompī kaut kādu laiku. Man šķiet, ka 2 gadus līdz brīdim, kad man uzaicināja uz banda nometni. Mēs bijām sadalīti pa istabām. Katram producentam bija sava istaba. Man tajā brīdī nebija īsti kaut kā iedvesma. Noskaņojums bija labs, bet vienkārši nebija kā radošais gars. Līdz ar to es sāku vilkt ārā kaut kāds drafts, un šis beats bija viens no tiem. Kad es biju atvērs vaļā šo projektu, kas saucās Vince Staples, istabā ienāca Marko, un viņam patika, kā skan šis beats. Mēs sākām, principā, rakstīt, taisīt gabalu tālāk. Rakstot Marko versu, mēs sākām likt klāt visādus elementus jaunus, un viens no šiem elementiem bija Das FX vokāls. 1, 2, buckle my, 1, 2, buckle my, 1, 2, buckle my, 1, 2, buckle my, Kad bijām ierakstījuši Marko vokālu, mēs vienkārši pārslēdzāmies jau uz nākamo gabalu. Man šķiet, ka pagāja kāds, varbūt gads vai pusotrs, līdz par atgādinājumu Marko par šā gabala eksistenci. Viņam patika ideja par to, ka mēs viņu varētu kaut kad pabeigt, bet neizklausies, ka tas varētu notikt tuvākajā laikā. Un atkal tas kaut kā atlikās līdz brīdim, kad Ozols finišēja pēdējos gabalus priekš savu albumu. Man kaut kā ienāca prātā, ka es varētu aizsūtīt Marko gabalu ar potenciālu iespēju, ka tas varētu būt viņa kopgabals Ozola albumā. Viņam viņš ļoti patika, un viņam nāca prātā ideja, ka vajadzētu uztaisīt dziesmu, kurā piedalās vairāk mākslinieku. Mēs sākām domāt, kas te varētu būt. Tā mēs nonācām līdz visiem bandas dalībniekiem, kā arī Marko, Hote un Ans. Tie sanāk 8. Jeb 8 Es iegāju YouTube'ā, uzmeklēju 8 dziesmu. Pateicoties mūsdienu tehnoloģijām, tas, ka tu vari vokālu atdalīt no dziesmas, bija ļoti, ļoti, ļoti parocīgi šim gabalam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tad atlika tikai ierakstīt katru mākslinieku vokālus un pielāgot bītu katram no viņiem. Es dzirdēju Zantikvariātu pantu, un Zantikvariātu pants man uzreiz atgādināja Bone Thugs-n-Harmony. Es sapratu, ka jāpamēģina kaut kā atdalīt viņa pants no citiem. Un es ieflipoju First of the Month no Bone Thugs-n-Harmony. Jā, Rafael Lorekstīņš reinskrīps labvēlīgākais, rakstīts pasē mīļākais, atkal uz tā dedītēņ, pat tev sapķerīgākais. Uz drēbēm krītā traibu sēž un domāju, kāpēc tieši visvairāk smerēt tīrākais. Citu sveiciens Ansim par to, ka viņš nodeva sveicienu man gabalā. Tas pat nav veigo trips, kad katapults propelēts, sītais dželo flip. Tāpēc sveiciens par sveicienu. Dziesmas beigās ir arī outro daļa, kurā es iesamplēju Ozola dziesmu Cīņu. Ja kāds atkoda, kāpēc, uzrakstiet man komentāros. Jā, tā 8 pa 8.